Ceļa malā koks un tā stumbrā desmitiem dažādu lielumu un dziļumu krustu, kas iegrapti bēru dienā mirušo vedot skapiem. Šī unikālā veļu kulta tradīcija bijusi Dienvidīgaunijā, Dienvidsomijā un tās pierobežā ar Krieviju, savukārt Latvijā tikai Vidzemē, kur apzināti vairāk nekā 70 šādi krusta koki. Tā ir tāda robeža šķirtne starp dzīvo un mirušo pasauli. Tāpēc, lai mirušais nenāktu, nu mirušā dvēsele nenāktu atpakaļ un netraucētu dzīvos palikušos. Tas ir tas populārākais. Ir arī mazāk zināms, un kas liek domāt par senākām saknēm, lai mirušā dvēsele zinātu veļu laikā ceļu atpakaļ uz mājām. Savukārt Madonas novadā tradīciju skaidro arī ar sen aizgājušo godināšanu un jauna gulētāja pieteikšanu. Iespējams, Liezēres pagasta Mandžūrija šobrīd ir vienīgā vieta Latvijā, kur tradīcija aizvien tiek piekopta. Visi kāpja ārā, visi stājas apkārt, saka, kāds aplaista, ieņem pa 100 gramu un kāds iegriež krustu. Ir gadījumi, bija ziema, nevar izbraukt, bija ļoti slidens, brauca pa šosei pa otru ceļu. Un tā kāds drosmīgais ar mašīnu izbrauc cauri, lai iegrieztu krustu. Tā ir pieņemts. Nē, tā nav tā ticība, lai nenāk atpakaļ. Tāpat zinām, ka tā nenotiek, bet tā ir darījis mūsu senči. Un kāpēc, lai mēs to nedarītu? Es domāju, arī bērni tā darīs. Es, piemēram, gribētu, lai man arī iegriezt. Te ir mātes krusts, jau aizaudzis arī mūsu. Kaut kur arī tēvam jābūt, visi kaimiņi. Pirmsākumos mandžūrieši krustus griezuši priedē, taču 70. Gados meliorācijas izbūves laikā to nozāģēja un par jauno krusta koku tika izvēlēts blakus esošais bērs. Taču 2003. Gadā koks nolūza. Mazstā fragments tika nogādāts muzejā Madonā, taču pašu koku teju 20 gadu laikā neviens nav uzdrošinājies aiztikt, sazāģēt, aizvest, jo tad cilvēku piemeklēšot nelaime. Kamēr viņš sadalīsies, pazudīs, un es domāju, ka tie arī labu galu neņēma, kas to priedi noraka, bet no tas nav zināms, kas notika ar viņiem. Jo tur es arī tai priedēs ar tik vairākus krustus iegriezis, tā kā mandžūrniekus veda. Pirmie dzīvotāji projām, tad vienmēr man bija nazis līdzi, lai varētu atzīmēt. Koki tie mēdz būt laikam visbiežāk priedes, tad ir zināms, ka arī egles, bērzi un pat apsis. Ir krusta birzes vai meži, nu tas ir tāds neliels koku grupas, ko vienkārši nosauc par mežiem. Tas iespējams ir bijis saistīts ar to, kad ir ziņas, ka katra saime vai māja izvēlējās savu krusta koku. Bet viņi bija vienkopus. Šobrīd vairs reti, kur krustus var pamanīt. Daudzi pilnībā aizauguši, no citiem palikusi vien vāja redzama vertikālā līnija. Savukārt Krapas krusta prieda Gulbenes novadā 90. Gados iekļauta Tēļu aploka teritorijā un ragainie lopiņi norīvējami izo ar visiem krustiem, neaizsniedzot vien augstākos. Taču kausas var ilgons, tuviniekiem būtiskākā ir apziņa, ka krusts ticis ievilkts, pat ja vairs nav saskatāms. Ja šitā paudze aiziet, tad nu tā, es saku, jācer uz bērniem. Vienīgais. Jo neviens svešais jau nebrauks un nedarīs to. Ja mēs paši nepiekopsim, tā arī šitā tradīcija izzudīs. Ramons Zariņavs, Cēzars, Red TV.